Dizainera Germana Ērmiča troņa krēsls Ombre izstādē plūstoši dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā ir viens no trim viņa unikālā dizaina mākslas darbiem, kas jaunajam māksliniekam atnesa pasaules slavu. Germans Ērmičs pēc skološanās Rīgā atspērienu lielajam mākslas lidojumam guva Eindhovenas dizaina akadēmijā Nīderlandē. Par Ombre krēslu mana galvenā ideja bija darbs ar krāsu, un es gribēju definēt krēslu ar krāsu, ka tas krēsls ir no stikla, viņš turās kopā, un uz viņa var apsēsties. Šajā krēslā, sajaucot zilo ar dzelteno, ir jāredz zaļo krāsu, bet, piemēram, šajās visās pārējās nav zaļās krāsas. Bet, piemēram, kad skatās stikliem cauri, tikai tajā brīdī var ieraudzīt to zaļo krāsu. Viņa mēbeļa caurspiedīgās virsmas piesātina plūstošas toņu pārējas. Ar krāsu viņš rada formu. Es varu izmantot arī matētu stiklu, es varu izmantot spoguli. Un tas viss man ļauj strādāt ar savām idejām, ar krāsu, ar perspektīvu, ar optiskām ilūzijām. Es vēl aizvien, katru dienu redzot spoguli, tas vēl aizvien man apbrīno to, kā tas darbojās. Saskaroties ar to priekšmetu realitāti, jūs vēl dubultā novērtējat to, kas tas ir. Un tas mākslinieka, dizainera, radošais domu gājiens, tas meklējumu ceļš, kas šeit atklājās, un tālāk jūs redzat rezultātu, un tad tikai var saprast to dizaina lielumu. Dizainers strādā arī ar metālu, tekstilu, akmeni un citiem materiāliem. Tajos viņš eksperimentē gan ar krāsu un formu, rada oriģinālu virsmas apstrādes metodi, kas izceļ akmens dabīgo dzīslojumu. Šis ir viens no pieciem paklājiem šai sērijai, kas ir par paisumu un bēgumu. Es biju iztēlojies, ka raksts pats sevi nosacīt pārveido. Es nebūtu iesaistījies kā dizaineris, bet ļāvis tam plūst un pārplūst un mainīt šo vienkāršo apļu formu. Šeit mana ideja ir par to, kā izcelt kaut ko pilnīgi plakanu, kā rakstu akmenī, padarīt to trīsdimensionālu un taustāmu. Plūstoši ir Germana Ērmiča pirmā personāla izstāde, un tā notiek viņa dzimtenē Latvijā, Dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā. Izstādē mūziku rakstījis Artūrs Liepiņš. Skatītāju pasaulē atzītā mākslinieka darbus varēs aplūkot no 13. aprīļa līdz māja beigām. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.